Neskatoties uz to, ka rindas uz Rīgas pašvaldības dzīvokļiem sarūk, skatoties uz iedzīvotāju vajadzībām, pašvaldības palīdzība mājokļu jomā ir nepietiekama. Un domē redz, ka mājokļu jautājumā galvaspilsēta krietni atpaliek no citām Latvijas pašvaldībām. Mājokļu politikas pamatnostādnes ir kā ceļakārte atbalsta pasākumiem, lai galvaspilsētā varētu veidot un attīstīt mājokļus. Tie būtu īres dzīvokļi, jauni dzīvokļi vispār Rīgā, ja? Lai mēs veidotu arī investīcijas kvartālos, lai mēs siltinātu vai padarītu energoefektīvākas esošās mājas, lai mēs izstrādātu arī finanšu instrumentus, kas tos visus finansēs. Piemēram, galvaspilsēta vēlas piesaistīt jaunus iedzīvotājus, bet 6 gadu laikā tai nav naudas, lai uzbūvētu dzīvojamās ēkas tik daudz, cik liels ir pieprasījums. Tāpēc to darītu privātais sektors sadarbojoties ar Rīgu, lai ne tikai uzbūvētu jaunas ēkas, bet arī attīstītu esošās. Līdz 30. Gadam mēs runājam par ambīciju 16 tūkstošu jaunu dzīvokļu Rīgā. Un atkal šeit es gribu uzsvert, pati dome necels mājas. Mēs meklējam instrumentus, kā veicināt to, lai attīstītāji attīstē šos te nekustamos īpašumus. Un mūsu, kā Rīgas domas uzdoms, ir mēģināt radīt apstākļus, lai tie iedzīvotāji brauktu uz Rīgu. Šāds attīstības plānošanas dokuments Rīgā izstrādāts ir pirmo reizi. Šo tikai viss sākās, tas ir milzīgs darbs un nebūs rezultāts gan ātri, bet uz to jāiet, jo mājokļu jautājums ir, es uzskatu, ka Rīgas pašvaldības top 2. Ja. Mums iela infrastruktūra un mājokļu jautājums ir divi svarīgākie. Aprēķināts, ka izmaksas 6 gadu laikā varētu būt ap 1 miljardu eiro. To veidotu gan Rīgas domas budžets, gan dažādas finansējuma programmas. Aleksandrs Traumi, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.